dalu piepildījām vajadzīgo līmeni. Tagad es te pie caurtiks, kas grāvī iekšā, reku te jāpaceļ augšā ir kaut kādu centimetru 20. 15, 16. Jā, te tāda bedrīte līdz tam krustojumam ir. Ja, ka tur vēl būs dziļāks, tur jau būs kaut kā 40 cm noteikti. Ja, šito pildīsim, tas ir pirmais krustojums no ceļa sākuma, un tad jau kaut kāds 100 metri, 150 un ceļa sākums. Tad arī būs viss. Tad būs buldozers un tad ies pa smalko pāri. Un tad būs gatavs. Es domāju, mēs pa vienu dienu iziesim cauri visam. Un viss būs gatavs. Vismaz ceļa pamati mums gatavi. Esmu ceļa sākumā. Sāksim pildīt šito posmu. Te ir pāris bedres. To bedri mēs tur piepildījām aiz caurtaks, kas ir šito pusi. Tad palicies šitais. Tad jāgaida būs buldozers un tad jau pa smalko, kā jau iepriekš minēju. Vai kur atrad šitādu te lietiņu, šitien te, šinī melnzemē. Kāpurķēdes posmu. Kāds viņš izskatās. Droši vien no kaut kāda kāpurnieka, ka nav no tanka. Gribēties jau kaut kādu tanka posmu atrast. Bet arī kaut kāda grāja varbūt ir rakti kādreiz. Nezinu, ko viņš te darīs meža vidū. Eka te saplīsis ir. Abraucis ir, kur šitās vietas jau ir ovāls izstietas. Tā būs kolekcijā vēl viens. Man liekas, ka man vēl kaut kāds viens vai divi ir. Mums sanāks kādreiz ķēdi. Savu ķēdi uztaisīt rezervē. Ko reku beram, jāsāk līdzināt būs. Piepildīts jāizlīdzina būs. Buldozers ir klāt un sākam veidot īsto klātnes augstumu. Kur robots arī tur ir. Mēs
Gaisa damperi te pievedīs vai noņems nost, ja būs pa daudz zem. Arī pievedīs atkal, kad vajadzēs. Nu, tāda pamatnīte izskatās. Jābrauc noņemt nost, daudz tur ir. Robots, tahimetrs, kas strādā būdz ar iepriekš jau esmu rādījis pa viņu. Nu, tagad mēs te noņems lieko nost. Ja nav jāstam grāvjos. Taisam apli pēc vajadzīgiem augstumiem. Būdzars viss reka nostam smuki, ko mēs sapildījām. Noņem pārpalikumu. Aplis gatavs. Tāds viņš izskatās tagad. Tagad iesim ārā.
Taisīt. Buldzers brauks. Es izbraukšu ārā, Buldzers brauks iekšā un nolīdzinās visu un lai nav pēdas pēc tam pēc mums. Tad jānorūlē un būs gatavs. Līdzina vēl tās malas, dažs čupas, augsnes virskārts. Pēdējais posmiņš visu esmu izlīdzinājis jau. Klāknīt forši sataisīt, norūlēt. Jāsāk būs bērt virsū smilts. Grāvi, kurš jātīr, arī kur ir projektā iekšā. Šitāds te gabals jāiztīr. Uz otru pusi arī kaut kas laikam. Šitā ir iztec. Diezgan pieskalojās viņš no visiem tiem grāviem, ka ūdens nāca no augšas, tad pusi truba ar smilti ir. Te jāpārtīra grāvis ir, nezinu, cik senāk apmēram līdz tiem kokiem, tiem jāiztīra. Tad jau būs kritums no trubas un ūdens varēs forši tecēt projām. Jādabon tīra viņu jau. Tā, Melnzemes līdzināšana oficiāli pabeigta. Jātīr tas grāvs. Šeit piebēra, lai var pārbraukt mierīgi pāri. Ja te arī jātīr, pēc tam iztīrīšu to grāvi. Jābrauc nomainīt kaus. No malas. Šādi. Grāvīt šādi. Patīrīšu, lai ūdens aiztiek, tad varēs redzēt, ka tā truba ir pilna. Kaut ko būs izrakt ūdeni. Jādabon mazliet viņš prom. Pāris metrus vēl patīrīšu, tad jau aiztecēs.
smuki ir, forši skaloja laukā. Ik pa vienu malu forši skalos ārā. Nav kā attīstās. Nekur redzēt, līdz turienai bijis ciet ir svītra. Tagad viņš te skalosies. Jāatbrauc izrakt bedra te, lai skalojās smuki. Te sāk skaloties, tā kā viss būs kārtībā. Arī tādu bedri atstāšu, jo kad no trubas iznāks, tad tā arī viss pieskalosies pilns vajadzīgiem līmenim. Pārtīri. Arī tas ūdens te stāvēs. Spēsīšu mazliet lēzināt. Jā, te līmenis krietni augstāks. Tā viņš tad tecēs, pacelsies līmenis un tad tecēs tālāk. Galvenais mērķis ir dabūt no trubas prom to ūdeni, lai nestāv tur tādu kritumu. Te viņš var arī, te viņš nevienam netraucē, te viņš var stāvēt tāds. Tā, iešu atpakaļ iztīrīšu un tad ir viss.
sākam pildīt smilti virsū. Klāt un visi kārtībā. Ceļā ir 20 cm smilts un te 20 grants. Nezinu, kāpēc tāda atšķirība. Nu, kāpēc 20 visu laiku. Ir bijis arī tāds ceļš, jā, kur ir 20 bijis, bet kā viņi izvēlās to, es nezinu. Tik smalki, es nezinu. Parasti ir 30 cm smilts. Reku zilā līnija, grants līnija un reku tā dzeltenīgā smilts līnija. Tad jau rādīšu kaut tālāko procesu, ka mēs tiksim. Jā, viss nekas tāds interesants nav. Tādiem posmiņiem parādīšu, cik mēs tālu esam tikuši. Eka buldzers jau darbojās, līdzina vajadzīgu augstumu smiltī. Viņās norūlēs, un tad jau mēs arī uzdarsim granti, vienu gabaliņu.
Šeit jūs varat redzēt, ka smilts ir uzbērta līdz pēdējiem krustojumam. Un vēl ir atlicis pavisam nedaudz līdz ceļa beigām. Šeit blakus man darbojās meža stādītāji. Izcirtumā tika iestādīti jaunie kociņi. Šādu metodi, kad stāda ar ekskavātoru, es biju redzējis iepriekš internetā, bet šoreiz man bija iespēja redzēt, kā izskatās dzīvē. Šeit ir tas ekskavators, ar kuru tika stādīti jaunie kociņi. Un šeit ir iestādīti jaunie kociņi. Visur, kur redzat gaišu pelēku laukumiņu, tur ir jauns kociņš. Esmu pie caurtekas, taisu apdari. Grāviem. Viss sataisīsies. Neki grāvīts, viss izžūs. Neko var pastīties, kāda izstāsts caurtek tik un tā ir. Tanī galā stāv ūdens līmenis, kas tur netika ārā. Trūks apakšā redzat, stāv līmenis. Truba netīrās. Tur pēc tās līnijas uz trubas var redzēt, cik ūdens ir bijis. Vairāk pa pus trubu ir bijis. Tagad jā, kaut kā 30 cm apmēram nokrituši ir. Ceļš jau praktiski gatavs. Vēl jāuztais pāris vietās ir apdara grāviem. Tad arī viss. Šeit jūs varat redzēt gatavu ceļu, kad ir uzbērts smilts, grants un uztaisīta grāvi apdara ar augsnes virskārtu.